Patriks Gailums, Patriks, sezonas labākais rezultāts. 82 metri, 39 centimetri ar pēdējo mēģinājumu. Nu, tu tur uzsprāgi stadionā. Nav vārdu šobrīd. Balss arī drusciņ jau nav, bet ir šausmīgi liels prieks, ka sanāca. Un, jā, tagad tās emocijas šausmīgi staigā pa viņiem, jo ir nenormāls atvieglojums arī. Jo tā ir viena no retajām reizēm, ka tad, kad vajadzēja, tad arī sanāca. Un, liels prieks, ka es esmu finālā. Un, patiesībā vēl lielāks prieks ir par to, ka ar šo es vēl esmu iekšā spēlē kvalificēšanos olimpiādē. Tas ir ļoti svarīgi. Pēdējais mēģinājums, kas darījās tavā galvā? Par laimi tukšums. Es dzirdēju tikai aizmugurē, kā man draudzene saka, tici, tu vari. Tad es arī ņēmu un ticēju. Tu Paulu savu draudzeni bija nolicis speciāli tik tuvu aiz sevis, jo nu, translēts arī ļoti labi Paulu parādīja, kā viņa Latvijas karogu jau pēc metiena pat nebija šķēps piezemējies, viņa jau priecājās saprat, ka viss ir kārtībā. Viņa ir tur, kur viņai ir jābūt, viņa ir tūplānā. Tā kā, jā, viņa ir šausmīgi liels atbalsts man un ikdienā. Tad, kad šogad man nolaidās rokas kādā brīdī, tad viņa bija tā, kas paņēma un iespēra pa pakaļu. Un, tā kā jā. Pirms sacensībām, vēl pirms pirmā mēģinājuma, mēs no tālumu skatījāmies, tev bija kaut kā tamponi degunā sabāst. Kāpēc? Kas tur bija? Jā, es sāku bišķiņ tecēt asins pa degunu, bet nezinu, karstums varbūt un ar stresu kopā sanāk. Var gadīties, nezinu, vienkārši pēkšņi nebija baigi trakerī. Vienkārši bija salvet, ielika degunā, lai tur nenotašķi visu un tā. No Somu šķēpmetais, kurš ar pirmo mēģinājumu aizmet kvalifikācijas normu, viņš intervijā atzina, ka viņš esot pirms sacensībām sasmērējis pārāk daudz smērus cirkšņiem un uz vārīgās vietas tikus. Un tāpēc viņš tik ātri uzmetis, lai ātrāk tiek prom nomazgāt to sildošo smēri. Tā bieži gadās? Nu es ar sildošo smēri baigi uzmanīgi. Es pat tādu riktīgu sildošo es neizmantoju nekad, jo ir viena reize dzīvē bijusi, kad es viņu pārķēru un no tās reizes man ir stingra mācība labāk to nedarīt. Līdzējuši šādā karstumā. Nu, labāko 12-nieks beidzot ir nodrošināts, kā ir tie mērķīši tālāk Eiropas čempionātā. Būtībā nu, beidzot tev ir izdevies lielajās sacensībās pārvarēt to kvalifikācijas normu. Patiesībā beidzot lielajās sacensībās ir tālāk 80 metriem ieskaitīts mēģinājums. Tā kā, tas ir fantastiski. Šobrīd man ir tā, ka man ir jāaiziet ārā no šejienes. Es pieļauju, ka man būs dop kontrole arī, tāpēc jāmēģina pēc iespējas ātrāk atjaunoties, bišķiņ galvu sakārtot. Jo nu, tas daudz, ļoti daudz prasa emocionāli šeit, un šoreiz ir tā, man pirmo reizi dzīvē, man šķiet, varbūt kaut kad jauniešos ir bijis tā, ka uzreiz jau nākamajā dienā ir jāstartē, tāpēc te būs ļoti, ļoti cieši darbs ar fizio komandu un ārstiem, tā lai es atjaunojos normāli. Edim Matusevičam, lietuviešu kolēģiem arī izdevās ar pēdējo metienu satriekt Eiropu ar izcilu tālu metienu, kļūstot par līderi. Tu ar viņu tur parunājies, ko jūs izrunājāt savā starpā? Protams, viņš malacis ir. Viņš ir liels malacis arī no traumas, diezgan pasmagas ir atnācis atpakaļ. Tā kā ir forši, ka mēs no Baltijas varam būt divi džeki tur. Viņš ir reāls medaļu pretendents arī, es tā domāju, viņam ir ļoti augsts rezultāts. Mans mērķis ir vismaz būt tuvu šim rezultātam, jo es reāli man ir jāsakārto šobrīd smadzeni pēc tā, kas notika kvalifikācijā, jo mans mērķis bija tikt finālā. Manas šī sezona, nu, tas ir, es nebiju pār 80 metriem mērķi, šī pagaidām bija diezgan grūta sezona dažādi iemesli pēc, un tāpēc es esmu ārkārtīgi priecīgs par to, kas šodien notika, un vienkārši gatavojamies tālāk. Somas ar pirmo aizmetu, bet baltieši parāda raksturu, kā ar pēdējo arī var aizmest saņemties. Visu izšķirs fināls. Šobrīd, jā, nu, jau sākam jātiek dabīgi finālā, bet visu izšķirs fināls. Veiksmi finālā, Patrik, paldies. Liels paldies jums.